taust jauna diena Rīgā. Mostas pilsēta, ielas, Vecrīgas jumti, cilvēki un līdz ar viņiem viņu stāsti. Pirmā mīlestība, randiņš pie laimes pulksteņa, šķiršanās, ilgas un gaišo atmiņu starojums. Tūkstošiem stāstu, kas caurvīja mūsu pilsētu. Mēs nekad nezināsim visus no tiem, bet iespējams, kādu no tiem mēs izdzīvosim. Pilsētā ar mani tiekas, es zinu ieskandināt stūri, iedziļināt trotuāru, pieskārties tai sienai, kur nav ļauts. Lielasi man īsu pamācību īstu, kā nonāk otrā pusē. Otrā pusē, nolasi man visu pamācību īstu, kā nonākt otrā pusē, otrā pusē. Baigais divās, neguļas cilvēkiem. Izvērt mani ielās, izvērt mani ielās, privātos, lai pilsētā ar mani tiekas, es zinu ieskandināt stūri, iedziļināt trotuāru, pieskārties tai sienai, kur nav ļauts. Nolasi man visu pamācību. 这边到这一道，快点快点1、2、3 kimchi。 Nolasi man visu pamācību īstu, kā nonāk otrā pusē, otrā pusē.
Lieliski stundu par ātru. Varbūt nemaz neiet braukt pa taisnos darbu. Nav jau tā, kas viņu pazīstu. Mazliet tikai sarakstījāmies, un ja viņš man nepatiks. Kāpēc es uztraucos? Diez viņa būs tāda, kā domāju. Izpēt viņas profilu draugiem LV. Rakstiņi interesanti. Bet profilu bildi, kura no tām 3 ir viņa? Pēc bildēm nepateiks, te opīts, te kaķis, te māsa. Varbūt nopirkt puķes, šokolādi. Kaut gan tikai 11 no rīta mums tādas randiņu brokastis un viens puķis īsti nenes. Vai nes? Es varētu atnest. Labāk nākamreiz. Kāpēc es vispār piekritu tikties ar šo dzejnieku? Man taču nepatīk randiņas, nezinu, ko tādos iesākt, ko runāt. Es pati nesatraucies, kam tad tas strādā. Labi, tiksimies un tad aizves pabarot pīles, apēs Hesburgerā saldēm. Jau sen bija jābūt gatavam plānam, kāpēc nekas nenāk prātā, viss šķiet banāli. Sasodīts. Es beigšu, viņš skaitīs dzeju. Un ja nu būs garlaicīgi, un ja nu viņš man atnesīs neļķes, un ja nu viņš nemaz neizskatās kā tajā bildē, un ja nu viņš prot tikai rakstīt, bet dzīvē nespēja ne vārdu par lūpām pārspļaut, es jau arī ar jautājumiem neuzbāzīšos. Beigās sēdēsim, runāsim par laikapstākļiem. Galvenais nerunāt pārāk ātri un neuzdot pārāk daudz jautājumu. Kāpēc, kad uztraucos, sāk runāt pēdējās muļķības? Vajadzīgs plāns. Tātad, vispirms apspriedīsimies par grāmatām un tad par kino. Vai varbūt vispirms par kino un tad par grāmatām un par teātri. Ja man vienkārši gribēsies viņu noskūpstīt. Sāņamies zaķpastāli, nevar taču būt tik traki. Tā kā es izskatos? Nē, mūs labi. Un ja nu viņš ir mans sapņu princis, pārstāj domāt muļķības. Un ja nu tomēr viss, esmu klāt. Tā, neaizmirst elpot. Viezini, tas taču tikai puisis. Smaidi. Es varētu viņu noskūpstīt tūlīt. Tagad. Es nevaru sazinīt savu vīru. Vai jūs varat pateikt, kur viņš ir? Tikšanās. Un ar ko ir tikšanās? Ar investoriem. Paldies. Nozīmē, tu nezini. Tas ir tavs darbs. Izdari. Tiem, kas tikko pamodās, gribu atgādināt, ka šodien ir ceturtdiena. Ceturtdiena man mīļākā nedēļas diena, jo pēc tā sakos piekdiena. Vēl vairāk par šodien priecājas, protams, tie, kam ir svēti. Come on, kusties! Svētku un iemeslu ar draugiem un radiem sanāk kopā. Vīrieši, lai jums sanāk šodien panāk plāšplaiši cienīgs varoņdarbs. Jums ir iespēja sākt piekdienu jau šodien. Pagaidām klausīties. Labdien! Man lūdzu vismukāko pušķi. Tā, lai piestāv vārdam Nellija. Sieva zvanīja? Ko viņa gribēja? Malēts Ilska neko neteica. Pasaka viņai, ka šodien būšu vēlu, kas esmu aizbraucis. Nē, pagaidi. Pasaka, es esmu ar investoriem pārunās. Kā parasti.
Kāpēc es tev mīlu? Nē, gaidi. Dodos ar tavā virzienā. Nē, es viņai neko neteicu, ko tam kaut ko aizbrauc. Nē, gaidi, būšu ar tautu un šampaņu. Atā! Arī būtu, visi ceļi mani atved tur, kur esi tu, un tev es nekad nemelotu, un lai cik arī zemu es būtu nokritis, es zinu tu, būtu tā, kas mani vienmēr pieceltu, pa labi, pa kreisi, uz priekšu atpakaļ, es nezinu, kas notiktu, ja es tiešām visur ietu, bet Čau, mamma. Tas tev. Neizskaidrojami pievilcīgs, vajag būt man te un iemācīties pateikt, tur, kur manis nav, bet tur, kur esi tu, lai kur arī būtu, es tevi atrastu. Investori. Smieklīgi. Viņš būtu kāds normālāks attaisnojums izdomājuši. Bez kaut kādu muļķi esmu, vai? Только ты в чайном можешь заказать кофе. Совсем итальянка стала за эти полгода. Хотя не, ты не изменилась. Что ж, я верна своим привычкам. Я всегда любила кофе. А я вот перешел на чай. Он намного полезнее. Чай дает энергию. Кофе забирает ее у тебя же самой. И изводит тебя. Ну да, четко подмечено. И не только кофе. Зато какой вкус. Думаешь, оно того стоит? Мы все еще о кофе? А о чем? Да так. Кстати, я посмотрела все фильмы, которые ты мне советовал. Пульп Фикшн понравился. Revolutionary Road что-то навел. Не пойму до конца. А Майя? Это про тебя, да? Про меня? Возможно. Да кино оно как пятно Роршаха. Каждый в нем видит только самого себя. Иногда бывает так, что можно видеть через другую пару глаз. Это как у Павича. А, ты все-таки прочел? Конечно. Ну надо же. Не знаю, как с пятнами этого твоего Рораша. Роршаха. Ну да. У Павича, мне кажется, можно вычитать меня всю. Я столько всего передумал за последнее время. Например? Например, о дружбе, о любви. Вот как понять, где кончается любовь и начинается дружба? И вообще, возможно ли одно без другого? Ну, ты мне писал. Мне казалось, ты в этом уже разобрался. Или нет? Не совсем. Если принять, что оба чувства очень похожи, а любовь, она подразумевает еще и страсть, то выходит, что дружба, она намного выше. Ведь страсть проходит, а значит и любовь вместе с ней. А дружить-то можно до старости. Представляешь нас и такими старичками? Не очень. Мне не кажется, что мы будем общаться так долго.
Такие дружбы, как наша, не длятся вечно. Это почему? У каждого будет своя семья, свои заботы. Другой станет твоим самым близким другом. Это же естественно. Другой. Знаешь, мне тебя не хватало. И тоже по тебе скучала. Очень. Ты же хотел мне что-то сказать, что-то очень важное. Помнишь? На самом деле, я вчера только получил предложение поехать на практику в Индию. Буду помогать детишкам из бедных семей. Я решил, что это очень хорошая возможность сделать что-то хорошее. Сделать что-то для других. Ты же говорила всегда, что только делая для других, можно понять настоящую полноту счастья и любовь. Мне кажется, я счастлив как никогда раньше. Поможешь мне подготовиться к поездке? А знаешь, я ведь поняла про любовь и дружбу. Они отличаются вовсе не наличием страсти. Ведь страсть – это еще совсем не обязательно любовь. Друзья принимают друг друга такими, какие они есть. Любящие же меняются друг ради друга, впитывают друг друга, как губки. Любящие стирают все границы между друг другом, постепенно становляясь единым целым. Любовь, она как точка пересечения прямых, а друзья, они в одной системе координат, но параллельные. Kāpēc visiem vīriešiem ir jāmelo un jākrāp? Būtu labāk anatomijas stundā mācīšu, kāda viņi ir cūkas. Ko mēs mīlam mīlestībā? Cilvēka ķermenis droši var apgalvot noteikti ir pilnīgākā lieta šajā pasaulē. Lai nu cik modernā laikmetā mēs dzīvot, tomēr līdzvērtīgs mehānisms, kas varētu veikt tās daudzās funkcijas, ko šobrīd veic mūsu organisms, tā arī nav izgudrots. Bez tam jāņem vērā arī tas, ka katrs no mums, gan es, gan Beate, gan Paulis, katrs esam individi ar savām atšķirīgajām prasmēm. Būt par cilvēku, laikam tiešām ir viena lieliska nodarbe. Bet, pievēršamies tam pašam cilvēka ķermeni. Tātad, jūsu priekšā ir tāda pati ķermeniska lieta, kā jūs paši. Šo ķermenisko lietu, jeb ķermeni, klāj āda. Atsevišķās vietās uz ādas aug apmetojums. Protams, uz plaukstām un kāju pēdām jūs to nesastapsiet. Zem ādas slēpjas neliels tauku slānis. Tālāk aiziet muskulatūra un kauli. Visu cilvēku organismu tīklo asinsvadi, pa kuriem plūst Beatas Jankuns. Es gribētu jūs lūgt nosaukt galvenās cilvēka organismu sastāvdaļas. Jūs zināt, ka Leonardo da Vinci bija izpētījis 30 dažādu vecumu vīriešu un sieviešu ķermeņus. Sagatavojis publicēšanai anatomijas grāmatu, kā arī uzzīmējis vairāk kā 200 anatomijas zīmējumu. Paldies, Beat, turpiniet lūdzu. Tāpat arī da Vinci ir radījis mākslas darbu Vitūrija cilvēks, kurš mums izskaidro galvenos cilvēku uzbūves anatomijas principus. Leonardo sirdsdiagrammu iespaido ārstus pat mūsdienās. 2005. gadā tika atklāts jauns veids, kā ārstēt bojātos sirdscaurus. Paldies, Beati. Sēdieties, lūdzu. Man ir prieks par jums, ka jūs neapmūstat šādās situācijās un spējat saskatīt arī likumsakarības zinātnē un mākslā, taču savā priekšmetā es lūkšu pievērsties tomēr anatomijai. Zīmēšanu metam pie malas, jo pretējā gadījumā man būs jāprasa jums honorārs. Samaksa par pozēšanu.
Nākošajā reizē apspriedīsimies, kurš no mums te ir ar tām visretākajām asinīm. Zini, Bēr, ko es darīšu pēc skolas beigšanas? Es kļūšu par tiltu konstruktoru, tāpat kā mans tēvs. Es būvēšu moderns un unikālus tiltus. Un mēs atcerēsimies šo dienu, kad sēdējām šajā noplukušā skolas gaitenī. Un tu runāji ar pasaules izcilāko tiltu meistaru. Lūdzu, parūpējies, lai tie tilti ir ne tikai skaisti un moderni, bet arī droši. Es kā toreiz kāds mācīts ielos tajā tiltā ar sapūšiem dēļiem. Jā. Es iztēlojos, man ir sabūvēt 1000 tiltu. Un skaistāko es nosaucu tavā vārdā – Beāta. Viņš konstruēs no vīgām konstrukcijām ar maziem turnīšiem, spicām smailēm. Dienā viņš izskatīsies kā būvēts no zelta. Naktī mirdzēs sudraba spožumā. Tas noteikti būs visbanālākais tilts, kāds jebkad radīts. Mans kompliments nonāca daudz vairāk nekā man. Tev vispār ir sirds? Nu, beidz sarāks vēl kādam izpļāpāšu tos konstruktoru noslēpums. Tu nemūžam to nedarīsi. Darīšu gan. Nedarīsi gan. Un kāpēc gan ne? Tāpēc, ka tu esi pārāk laba. Tev ir tik maiga sirds, ka tu nespēji nodarīt ļaunu. Beāta, kāds tavs sapnis? Sapnis? Nu, es palikšu mājās un palīdzēšu rūpēties par brāli. Nākamgad viņš ies skolā un vecākiem vajadzēs man palīdzību. Bez tam studijas ir dārgas, pārāk dārgas. Beāta, tu esi ķerta. Ar tavu talantu tu varētu patikt visiem 1000 cilvēku. Visi uz to skatītos tāpat kā es. Tikpat ķerti. Brāļa ārstēšana izmaksā pārāk dārgi, tā kā vecākiem es naudu lūk netaisos. Un vispār man ir jāiet. Visu labu. Tiksimies rīt. Čau. Čau, mamma. Vēstuli? Kas par vēstuli? Jā, labi. Super, čau. Es vienkārši nesaprotu, kas ar mani notiek. Un galvenais nu jau atkal. Un kaut kas jāmaina. Kā tev? Kas vispār ar tevi notika? Man vairs nav degviela. Saprotu, ko domāju? Es vienkārši nespēju virzīties uz priekšu, vienkārši nevaru. Es esmu pazaudējis kustības prieku. Nebendē sevi. Totāli neveiksminieks šeit esmu es. Taču nē. Es pat ietriecos stāvošā mašīnā ceļa malā. Nē. Totāls neveiksminieks šeit esmu es. Zini, es bērnībā gribēju kļūt par ārstu. Un? Es pārstāju sapņot. Un tu? Es gribēju būt farmaceita.
Un? Un es to izdarīju. Nu, bet tad kāpēc tu saki? Sveicināti! Vai var jums kaut kā palīdzēt? Kur jūs braucat? Uz sapni panākumu virzienā. Es nezinu. Es vispār braucu citā virzienā. Un tu? Tas ir pārāk tālu no manām mājām. Un tur noteikti viss ir savādāk. Zinu, ka šī vecība, paldies, bet nē. Mēs pagaidīsim kādu citu mašīnu, kas brauc varbūt mūsu virzienā. Sapņo! Kurš gan cits, ja ne tu? Labvakar, inspektora Agnese. Labvakar. Tā, auto ir, meitene arī ir. Un kā mums ar apģērbu? Viss kārtībā. Saules brilles ir. Un smaids. Burvīgi ir. Novēlu jums laimīgu sapni. Rīgai ir savi noslēpumi, te ir savi stāsti. Tā visu atklātu, ja mēs ieklausītos. Viss par cilvēkiem, vēsturi, tā apbur un vilina. Vai gribi zināt, kas ir šī burvība? Es? Jā, gribu. Zem Rīgas bruģa guldīti Rīgas dārgumi, latviešu pašapziņa un mantojums. Rīga to nodot no paaudzes paaudzē. Dungo melodijas, dziesmas un runā vārsmās. Ja vēlies sadzirdēt, ir tikai uzmanīgi jāklausās. Ikdienas steigā mēs pārstājam klausīties vai arī izliekamies kurli. Bet Rīga turpina stāstīt. Citreiz es dzirdu Rīgu, tā caur mani un manu mūziku stāsta stāstus, bet citreiz viņu nedzirdu. Iespējams, svētējam salus. Nu, taču pamēģini arī tu. Nu, pieliksim ausi pie bruģa. Nu, aiziet. Sasodīts. Es tiešām kaut ko dzirdu. Tāda kā šūpļu dziesmu. Kaut kas līdzīgs, ko man māma mēdz dziedāt, tad, kad es pamodos no klepu slēgmas un nevarēju vairāk aizmigt. Kaut gan... Paga? Es nezinu pat... Drīzāk pat ne šūpļu dziesmu. Tādu kā spēka, kā
darba dziesmu. Tāda lēna, bet neiemicinoša. Tāda spēcinoša. Kurš? Man liekas, saklausa vārdus. Dod dieviņi. Otram dod. Ne no otra mīļi lūgt. Dod dieviņi kalnā kāpt. Ne no kalna leņā. Jā. Dod dieviņu otram dot, ne no otra mīļi lūgt. Dod dieviņu kalnā kāpt, ne no kalna leņā. Liels paldies, mans trakais muzikant! Uz redzēšanos! Uz redzēšanos! Uz redzēšanos! Holding me tight, holding me close, be of reserve. Čau, mazais! Čau, kā es tevi gaidīju? Vai mūsu skolā arī ir vampīri? Ja nākamgad es sākšu iet pirmajā klasē, man to vajadzētu zināt. Kas tev tā pa nopietnu literatūru, ko? Man liekas, māma tev iedavusi manas grāmatas, ne? Es pateikšu mammai, lai tev vairs nedod manas grāmatas. Bet ir, vai ir? Pasaki taču! Nu, es domāju, ka tev nav jāuztraucās, jo vampīri ir tikai tos, kas nepilda mājas darbus un nesveicina skolotājus. Es veicināšu, un tu tikai pasaki, ka es būšu labs. Labi, mazais. Tu man atnesi kaut ko? Protams, kā atnesu. Es šodien biju parkā, un tur es redzēju tādu vienu ļoti dīvainu onkuli. Viņam bija tāds liels vēders, tāda liela gara bārda, tādas lielas rokas. Viņš izties pēc salavecīšu. Un zinu, ko viņš visiem teica? Viņš teica tā: ho, man tik ļoti gribas gumijas lacišus, man tik ļoti vienu karojās, un saprotiet, man sieva visus apēdā, un man garšoja tieši tie sārkanie laciši. Un skaties, redz, kur viņš ir. Paskaties. Ļoti dīvains onkulis, vai ne? Pastāst, kāds viņam drēbes mugurā. Nabadnieks izskatās ļoti nelaimīgs. Un kā tu domā, vai rīt viņš tur būs, tu varētu mani aiznot līdz parkam, un mēs viņam nopirktu jaunus lācīšus. Ak, tu mazais fantazētāji. Labāk izdzer šito te. Un ja rīt jutīsies labāk, tad mēs iesim uzmeklēt lācīšādai. Sarunāts? Sarunāts. Ciemiņi, nāc iekšā palikt, vai labas ziņas? Čau, Matīs! Kā tev gāja šodien? Ko? Labi. Ko labi sadarīji? Lasīju grāmatu. Grāmatu? Jā. Kas par grāmatu? Par vampīriem. Oho! Nu, es domāju, vīriešiem tāds grāmatas nebūtu jālasa. Kas tev iedeva tādu? Mamma. Mamma? Nu jā. Es nezināju, ka šodien uzradīsies, Pauli. Nu jā, tad jau Matīs prot turēt noslēpums. Par kādiem noslēpumiem jūs runājat? Zini, man tev ir pārsteigums. Godāta Beata Sidraba, mēs iepazināmies ar jūsu atsūtītajiem darbiem, un jāteic, žūrijas komisija bija pārsteigta, cik mākslinieciski un emocionāli tie ir. Nenoliedzami, jums ir talants. Ar kādu ar uguni neatrast, tāpēc aicinām jūs uz pārunām, lai apspriestos par jūsu iespējamā mācību budžeta grupā. Mākslas akadēmijas direktors Andrejs Mākslinieks, paskaties. Beat, es zinu, ko tu gribi teikt, tāpēc nemaz nesā. Šajā aferē ir iesaistīta visu tavu ģimeni. Iniciators ir Matīs. Viņš vēlās, lai tu gleznotu. Mēs savācām tavas labākās gleznas. Es uzrakstīju vēstuli
Nu, reku ir iznākums. Man liekas, ka Matīs grib, lai es palieku mājās. Matīs vēlēs, lai tu gleznotu, un viņš varētu ar savām kājām aiziet uz tavu izstādi. Pauli? Jā. Paldies. Ieskrien tukšumā, bet pirmo reizi ir tikai tā. Paldies. Visu labu. Labdien. Labdien. Sakiet, kad ir tuvākais reis uz īriju Dublinu? Dublina. Tuvākais reis būs pēc 10 stundām. Ātrāk nav nekāda iespēja? Diemžēl nē. Bet sakiet, kurš var nopirkt biļeti? Tur, pa kreisi būs kasītes droši. Paldies. Visu labu. Forši. 10 stundas. Klausies, meita, kad es biju tavā jaunībā, tad es biju naskākais dejotājs ļoti plašā apkaimē. Vecstāv, tu atkal pīpēja? Un kas tas pa blašķīt? Nu, redz, kaimiņš bija atnācis pēc piena, un tad bez tās blašķītes, nekādīgi nevar. Zini ko? Ejam uz istabu. Es tev palīdzēšu ar tām somām, labi? Labi. Ejam. Zini ko, meita? Ja iznāk, aizēj Rīgā uz kādu balli. Tad no mācīšanās vien jau nekāda prieka nav. Un ar kuru katru viss nedejo. Skaties pēc stājas un apaviem. Tikai pēc tā var pazīt labu cilvēku. Tur ir tās balvas vietas citādākas, un puiši arī tur ir citādāki. Un tur arī viena pazīstama meitene, kur ir labākās vietas, kur iet. Sokrates. Tas nu būtu. Klausies, mīt. Esi stipra, kā miesā, tā garā. Rūpējies par savu fizisko ķermeni, bet pilnveido arī savu iekšējo pasauli. Visiem jau patīk skaisti cilvēki, bet kad skaistais cilvēks vēl arī sāk skaisti runāt, tad taču ir pavisam cita lieta, vai ne? Klausies, meit, man te viens tāds vārds ir ar 10 burtiem. Nezinu, kas tāds ir. Domāšana par domāšanu. 10 burti. Tu nevari ieklabināt te savā kastītē, paskatīties. Vari? Te. R-E-F-U-L-K-S-I-U-A. Refleksija. Refleksija. Es tāpat zinu, skolā mācīju. Tu kā man esi gudrinieci? R-E-F-L-E-K-S-I-J-A. Ir.
tā redz, meita. Visam ir jānotiek tā, kā tas notiek. Un neskumsti vairs. Atceries, lai kur tu būtu, es vienmēr būšu tev blakus. Un mamma būs, un tētis, un brālis, un suņi, un kaķi, un truši, un arī pēles. Ej un cīnies par savu vietu dzīvē. Tas tev teātri. Noslēp, vai ne? Ātri viņš sajūgs. Tā. Nu, redz. Nu tā, nu mierīgi, tikai mierīgi. Dod gāzi un lēnām, lai daļā sajūga. Droši. Tēvs iemācies, māte iemācies braukt, tu arī iemācīsies braukt. Nekas nenotiks. Tikai mierīgi, lēnām, nospied, un tad laid vaļā. Vēlreiz mēģinām. Nu tā, aiziet. Nu, ir viss. Tā, braucam. Jā, notiek. Paldies Dievam. Я, наверное, возьму мохито, да? Да, мохито в самый раз. Слушай, как тебе эти девчонки? Может, познакомимся? Девочки в самый раз. Кстати, вот этих двух черных я уже где-то видел. А вот с этой блондинкой мы уже какое-то время перестреливаемся взглядами. Давай, Стрелок, сходи пока за мохито. Эй, привет. Čau! А что тебе больше нравится? Линейный стиль или кубок? Gan viens, gan otrs, bet vispār man patīk sals, bet es nemāku dejoju tā kā tāds lācis. Ну, что-то ты не похожа на Мишку. И вообще, знаешь, как говорил мой учитель по сальсе, все женщины могут танцевать, все зависит только от мужчин. Да, кстати, что будешь пить? Mojito. Ну вот, видишь, как я угадал? Nē, es pati. Ну ладно, я угощаю. Кстати, как насчет сдвинуть столики? Nu, labi. О, ну чё? Мохито. Здравствуйте, девушка. Привет. Меня зовут Андрей, а это Олег. Очень приятно. Anna, Linda, Elīna. Un kur tavs galdiņš? Jūs taču teicāt, ka sabīdīsiet. Ну, там и так.
Куда нам надо ехать, чтобы встретить таких красавиц? Nekur tālu jau nav jābrauc. Līdznieks vien esam. Жанки. Мы с Андрюхой тоже из Риги, и нас объединяет не только город, но и любовь к танцам. Кстати, Андрей, а где мой мохито? Мохито, говоришь? Ejam! Куда? Tūlīt redzēsi. Не, я не умею. Es tevi visu iemācīšu. Hello. Good evening, Schmidt. I've booked a room here, which was already been paid for. One moment, please. Hi. With the name? Schmidt, could you check, please? I have a reservation on my company name. One moment, please. Please check. We are deeply sorry, but there seems to be a little misunderstanding. Our colleagues have entered wrong information in our database and booked a single room for Mr. and Mrs. Smith. Could you please check once again, because Schmidt is the name of my company, it's not my name. I apologize for it, but there is a mistake. Well, in that case, I demand a different room. Unfortunately, the whole hotel is full because of the hockey game, you know. Don't be so grumpy. I used to live in dorms and I was considered to be a completely harmless and very nice roommate. Is there really no other room? Even a small and humble one? I'm sorry, madam, but everything is full. I can't do anything. Well, it looks like we'll have to share one fireplace because of these foolish rooms. I hope you haven't lost your skills doing such a hard work. So maybe you could show a lovely lady and me this unfortunate room so we won't have to spend the whole night here, because I would really like to take a shower and have a whiskey and go to sleep, okay? What do you say, my lady? All right, but only this night. Tomorrow we will have to look for another room. After all, this one is mine. Yours. I have the same rights to this room as you do, so could you please stop being that arrogant peacock, okay? Yeah. Can I take care of your enormous suitcase? Let's finish this nonsense, okay? Could you please show us the way to the room? Let's go. Wait. Yeah. Let's go. You can't Stop just... making a hullabaloo. We are deeply sorry, and I can assure that you will get discount for this misunderstanding. I will talk with the director, and maybe there will be another. I wonder if in other hotels someone also has to share a room with a strange man, or maybe you just do this when Christmas is approaching. Okay, but we gotta leave before this tiger gets really mad. Okay. Whoa, it's not that bad. You'll definitely feel more comfortable on the couch in the living area. I hope you don't snore.
Good night. Kā man gribējās tevi toreiz aizvest uz jūru, bet tev bija jādodas prom un es nevarēju braukt līdzi. Ak, ja es būtu bijusi drosmīgāka. Tādās dienās kā šī, kad vējš lūdz, lai to ielaižu, man ir jādomā par tevi. Liekas, ka tu nekur neesi aizgājis. Vējš smaržo tieši tāpat kā to dienu, pēc rudens, pēc tevis. Ties, kur tu esi un kā tev klājas. Varbūt vajadzēja tevi uzmeklēt, bet ko gan es teiktu? Nezinu, vai tu atceries vispār šo dienu, iedomājies kaut uz mirkli. Jau ir pagājuši 20 gadi. 20 gari gadi. Un es katru gadu šeit dienā svinu mūsu tikšanos. Mūsu laiku. Atceries mūsu vasaru, kas smaržoja pēc saliešu bruģa. Samirkušās sandāls un man roku tavējā. Pusnakts pastaigas Rīgas ieliņās. Jūnijas, vai tas vispār kādreiz bija? Atminies līgo vakar, kad mēs izmirkām cauri slapju un sagaidījām ritos un peldoties kaili. Jāņa naktis ienākšā, zaļu un balli, un kā mēs reibām no dejām. Visam pār tāds gaišs atmiņu starojums. Domas par tevi silda. Es tiešām ceru, ka tu esi laimīgs. Ārprāt, es joprojām atceros, kā smaržo tavu ādu, tavus pieskārienus, skūpstus, dzirdu tavu balsi. Es atceros visu tā, it kā tas būtu noticis vakar. Tik dzīves atmiņas, tik tuvu. Tu man esi blakus. Ļoti tuvu. Man šodien liekas, ka tu man nosodi, bet tu taču zini, ka es nevarēju. Es nevarēju citādi. Mīļais mans, es tiešām svinu mūsu aizgājušo laiku. Un es sajūtu tevi atkal. Tu esi man svētki. Kaut arī tālu. Tu esi tuvu. Jā, un zini, es joprojām mīlu tevi. Cheers, man. But you know what? Girls are so damn fine here. It's amazing. Oh man, the girls are real good here. They're really good. I tell you what, before coming here, I searched in the internet. I was looking for some information about Latvia, you know, before coming here.
So I dumped into some comments from people who had been here before. Oh, really? Yeah. And it seems they have kind of bad experience while in Riga. I don't know if it is true, but some guys, they were visiting in the bars and they were cheated. Belgium guy. He warned the others about the club in Riga. The club, I forgot the club's name. It probably has an unpronounceable Russian name. Like, yeah, you must know, but I forgot the name. Detka Genjina Starucha, давай подпишем Detka Club. Actually, it will be like that. Yeah. Anyway, he and his dudes went there on Saturday night, and the club was full of gorgeous girls, you know, high heels, mini skirts, they all look like models. I see. It's heaven, man. And he was standing on the bar ordering some drinks, you know, and the one good-looking girl just approached him, and they met, and he started to order her drinks as well, and they had such a good night. They were kissing, they were dancing, they were speaking. Anyway, after that day, he went back to the Belgium and he went through his bank account and he found out that he paid 200 lads for just several drinks. 200 lads? He totally got ripped off. Oh my god. But you know what? He couldn't realize that because he was all paying by his credit card. So, and he was drunk, and the girl pretty much gorgeous. So yeah. I guess he enjoyed as well. I tell you something, those girls, they are working for the club. Nah, really? They are working for the club, and what they want is you to buy them expensive drinks. They are only interested in your money. So what do you mean? You mean you can tell by a woman? It's very easy to notice. Very easy. Really? Definitely. I bet you one of these Russian thing we are drinking that I can do it. Okay, deal. What about that girl over there? She is working here, you think? You're joking. Look how she dressed. It's too formal. She's probably doing some working stuff or something. She's not, you don't think she's not working for the club? Definitely. All right. Definitely. All right. What about this old guy and the young little lady? No, definitely they are probably family or something. They came from the zoo or something. Really? They don't think about that, no, you think? No. The girl is dressing too normal to be working for the club. I can't see anything strange. All right. What about those two chicks over there standing on the bar? Those two chicks that are winking their eye to you, huh? Really? Definitely, since the very first moment we came here, they are definitely working for the club. Look at them. Oh man, look at the mini skirts, look at the high heels. So how much it is 1 kilometer of high heel. They are probably. And you know what? They don't drink anything. It means something. Of course, they are waiting for you to. That's the thing. That's the stuff. Yeah. That's how it works. Cheers. Prieka. Salud. So now I got it, your point. Now you understand. You know what? You have kind of a lot of experience here. Of course. You are a guru. I am. I'm a guru. Tu nevari iedomāties, man bija kārtējais briesmīgais rīts. Es vienkārši nevaru izdomāt, kurš kurps labāk man piestāvēs, tāpēc beigās vienkārši uzvilku citu kleitu. Bet tā noteikti bija pareizā izvēle. Pagājušajā reizē, kad es taisījos, tad pagāja 5 stundas. Un iedomājies, es tā arī neizgāju ārā no mājas. Veselas 5 stundas un beigās nekur neaizgāja? Šausmīgi, es zinu. Jā, bet klausies, tie 2 vīrieši, viņi jau vairāk kā 5 minūtes uz mums skatās. Es redzu, ka viņi mums aprunā. Tādi neredzēti. Es viņus nepazīstu. Noteikti ārzemnieki. Kārtējie seksturisti. Pilna Latvija ir ar viņiem. Bet ne jau visi ir tādi. Nu, varbūt ne visi. Bet šie 2 izskatās pēc seksturistiem. It īpaši pasties uz to plipauraino. Nu, tas jau nu noteikti. Un kā viņi uz mums skatās, kā uz tādiem 2 kārmiņiem. Pretīgi. Tur es tev piekritīšu. Sasodītie ārzemnieki. Es nesaprotu, kur viņa kavējās tik ilgi. Jā, interesanti. Parasti viņa nekavē. Redz, kur viņa ir.
Kāpēc viņa ir viena? Viņa šodien solīja mūs iepazīstināt ar 2 jauniem foršiem bioķīmiķiem. Jā, interesanti. Meitenēs, nāciet šur. Es jūs iepazīstināšu. О, Господи, это был не сон. Good morning, sunshine. I guess tonight you could try out sleeping on a bumpy couch. In your dreams. Good morning to you too. Besides, it looks like you slept quite well. Well, it's because I barely haven't slept at all. I have to find out which manufacturer is shameless enough to produce such an uncomfortable furniture. That would be real torment for a fragile figure. You'll definitely be able to find it out as soon as you leave this room. Would you excuse me, please? I'd rather not have a company in the bathroom. Well, only if you let me make you some breakfast. You're really starting to get on my nerves. You seem to get more and more charming with every moment. What do you prefer? Pancakes? Omelette? Caviar? Champagne? Freshly squeezed juice? Freshly squeezed champagne? I don't know. Tea, coffee? Nothing. You're not only irritating, but persistent as well. Okay, I'll have the same as you. Good, that's a good choice. I'm not very picky when it comes to food, and by the way, Mr. Chef, I'm Mary. Mary. Sounds like tropical cocktail with some hot chili peppers in it. Andreas, at your service, madam. You better get ready for breakfast. You will see I'm a real master in the kitchen. This is the healthiest food in town, actually. Some salad for you. Hola. And you know, I like this restaurant because they always give something for free, you know. For your collection. I always pay a lot of money to get something for free, you know. That's what I like. Can I have a hand, please? Why? Mary, would you marry me? Olga. The Mr. and Mrs. Schmidt. Don't you turn around on me.
Kāpēc nebija mājās? Es uztraucos. Tu jau aizskrēji projām, aizcērto durvis. Es negribēju palikt sasodītajās mājās viena pati. Nevar tā skriet prom, neizrunāties. Pats redzi, kā var sanākt. Un kur tu šonakt biji? Mīļā, pie mammas. Viņai bija vārda diena. Jā. Es braucu tev pakaļ. Kur tu esi? Es esmu lidostā. Tikai nelido prom. Tūliņ būšu. Vai mēs vienmēr būsim kopā? Tu tici man? Beigsies laiks, un aizvilks mani citur, tevi gan atstās turpat. Mēs vienmēr būsim kopā un nekas slikts ar mums nenotiks. Tu redzi to mākoni tur, to mazo. Iedomājies, ka viņš pazudīs. Tu aizver acis cieši, un kad atvērsi, viņu tur vairs nebūs. Tu tici man? Aizver acis cieši. Nav kur steigties, šī dēļa nevar beigties, šī dēļa nevar beigties. Tevi ir spēks, tevi ir vējš, tevi ir uguns, kas pušu plēš, elpa pret elpu, debesīs, Rīgā rīts. Eju ar tevi un mūriem līdz, plecu pie pleca ielas sajūtīs, ka elpu aiz elpas paņem rīts un aiznesīs. Kur aizej tu, aizēju es Rīgā. Kur aizej tu, aizēju es Rīgā. Kur aizej tu, aizēju es Rīgā. Mana Rīgā. Kur aizej tu, aizēju es Rīgā. Un jauna stunda uz priekšu nes, atjēdz uz pūlī, kruselēs, naktsatnes lapas, sirdi tās dēc, Rīga tu mana. Tevi ir spēks, tevi ir vējš, tevi ir uguns, kas pušu plēš, elpa pie elpas, pie pleca plec, manā pilsētas sirds.
Kur aizej tu, aizeju es.